Re, viss ēters ir te! Jaunā režisora Roberta Daubura izrāde neatlaidības spēles stāsta par Daigu Dadzīti, kā Latvijas paralimpiskās komitejas prezidenti un viņas darbu ar Latvijas delegāciju ceļā uz Tokijas paralimpiskajām spēlēm. Tas ir komandas darbs, tapis kopā ar dramaturģi Diānu Kondrašu, krājot dokumentālas sarunas ar pašu Daigu Dadzīti un pētot dokumentālas liecības par viņas dzīvi. Iestudējums neatlaidības spēles pirmizrāde piedzīvo 30. martā Dirty Deal teatro un pastāstīs Ilze Strenga. Dirty Deal teatro skatūs tumšajā puslokā ar invalīdu ratiņiem iebrauc sievieti. Aktrises Daigas Gaismiņas atveidotās varones, Latvijas paralimpiskās komitejas prezidentes Daigas Dadzītes, valoda ir tieši un atklāta, kā dzīvē. Man meita vairāk kārt teikusi, ka viņu šajā darbā notur tas, ka tas darbs ir jēgpilns. Un tā tas noteikti arī ir, jo nekādu citu bonusu šim darbam nav. To drūmumu, tās sāpes, viņa nevienam tā tieši nerāda, par tām viņa nerunā. Un tas ir tas svarīgākais. Un patiesībā no tā mēs tikai varam pamācīties, nevis katrs vaidiet par to, oh, kā man tur šodien tur tas, bet paņem to pozitīvo, kas ir, un palīdzēt arī citiem. Viņam viņus atrod, kā motivēt, piedāvā viņam neskaitāmas iespējas, kā tā kā realizēties, cīnās par viņiem. Un tad likās, ka tāds cilvēks ir absolūti vērts, lai par viņu pastāstītu arī vairākiem cilvēkiem. Dokumentalitāte ir izrādes pamats. Tā materiāli krājuši arī izrādes veidotāji. Imbuls veidot izrādi bija arī Daigas māsas paralimpietes Diānas Dadzītes intervija. Kā cilvēkā var būt tik drausmīgi daudz spēka? Nu, jo tas jau vairs nav, nu, nevienam jau nav jautājums par to, vai viņi ir vai nav spēcīgi, tas ir acīm redzam. Bet kā tu vari tik daudz sevi atrast? Nu, no kurienes tu to smelies? Daiga Dadzīte ir neticama spēcīga personība, kur spēj motivēt Latvijas cilvēkus ar invaliditāti un viņiem palīdzēt. Izrādē atspoguļosies arī problēmas, ar kurām delegācija saskārās pirms Tokijas olimpiskajām spēlēm. Pasaules epidemioloģisko situāciju, elementāriem ikdienas sīkumiem, arī institūcija neizpratne par paralimpiskā sporta specifiku. Viņi ir balstīti uz dokumentālām kaut kādām situācijām, uz biogrāfiskām ainām no tieši Daigas un paralimpiskās komitejas ikdienas. Jūs varētu izcīnīt par 35 latiem? Dienā. Nē. Mēnesī. No sākuma ir tāda cīņa ar sevi, ka tev nav viens kaut kāda konkrēta lomas līnija, bet tu esi tāds zipsnis pērkona laikā, negais laikā, kas iesparās ik pa brīdim. Un kaut kā sevi jālauž arī tajā situācijā. Jau Dirty Deal teatro zāle scenogrāfija izveidota kā stadions, kurā var iekļūt tik viens. Skatītājiem būs iespēja arī līdzdarboties. Mēģinājumā mūsu operators Lauris iespēlē kāršu partiju ar izrādes varoņiem. Izrāde noteikti apmeklēs cilvēku ar invaliditāti, un tad ir ļoti svarīgi, lai viņi organiski iekļautos šajā skatītāja lokā. Tāpēc mēs atteicāmies no podestūras un no tā klasiskā skatuvis kaut kāda tā veidola, un jā, skatītājs sēdēs apkārt, un tad loģiski nākamais, kas sekoja, tad tam ir jābūt stadionam. Neatlaidības spēles pirmizrāde piedzīvos 30. martā Dirty Deal teatro. Ilze Strenga, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.